Šis ir gads, kas budžetam būs gana sarežģīts, kā ir teicis Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks, tad inflācijas, kas pildīja budžetu, vairs nav, ekonomikas izaugsmes vēl nav. Kādas ir tās jūsu prognozes vai šajos apstākļos ir cerības, ka politiķi varētu pieņemt jebkādus drosmīgus lēmumus, bet tādus un nereti tie tādi ir, kas īstermiņā varbūt budžetā vai nu iecērt ropu vai prasa papildu izdevumus, bet ilgtermiņā veicināt valsts izaugsmes augstskungs? Droši vien te parādās tas plānošanas jautājums pirmām kārtām, jo plānot budžetu, kad bijis, neviens tā īsti neticēja, ka Eiropas komisija teica, ka tā inflācija ātri kritīsies, bet nu, tas bija indikators, kur bija, nu, kas bija jāņem acīm redzot vērā. Un ja tas nu, ir palaists garām un tā inflācija, kas nav, un ko arī Eiropas komisija teica, kas nebūs, ir ierēķināta budžetā, nu, tad ir situācija tāda, kāda viņa ir tagad. Tā, kā, nu, tā plānošanas lieta viņa ir svarīga. Nu, tad, kad tā plānošana nav izdevusies, un es domāju, šajā gadījumā, nu, cik es saprotu un cik es zinu, šī viņa nav īsti izdevusies, nu, tad jau nebūs varianti. Ir jāpieņem, vienkārši būs jāpieņem lēmumi uz kaut kādu samazināšanu, jo arī Eiropas komisija nu, neļaus īsti fiskālo īsti aiztikt. Jā. Tā kā, nu, būs jāpieņem, tur nav risks, tur nav kas, būs vienkārši jāgriež tur, kur mazāk sāp. Lai ko tas arī nozīmētu. Un tad ir jautājums, vai gadā, kad ir jāgriež tur, kur mazāk sāp, mēs varam runāt par ilgtermiņa izaugsmes attīstības veicinošiem lēmumiem no politiķiem? Šogad, ja mēs tā reāli skatāmies uz tiem, kādā veidā tika veidot prognozi, tad tā tika veidot uz diviem tādiem lieliem vaļiem, varētu tā teikt. Pirmā ir patēriņa pieaugums, jo algām ir pieaugums, un pēc rēķinās, ka patēriņš augtu rezultātā būtu nodokļu ieņēmumi. Un otra lielais valis, varētu tā teikt, vai lielā sadaļa bija tas, ka šī gadā bija jāsāk plānoties un realizēties lieliem infrastruktūras projektiem, kas finansēti no Eiropas Savienības līdzekļiem. Un uz šī pamata bija tā lielā izaugsmes prognoze. Šobrīd ir skaidrs, ka algas aug un patēriņš sāk uzlaboties pēdējos mēnešos ir sevišķi, bet investīcijas nenotiek. Rezultātā ilgtermiņa izaugsme, nu faktiski tā, neapgūstot Eiropas Savienības naudu, mums nav nauda budžetā. Un tā ir tā problēma, ko valdībai būtu jārisina, nu, cik nu vien ātri var. Un tas ir lielākais šķērslis, kāpēc Latvijas ekonomika neaug. Bet tad vēl šo tēmu par budžeta plānošanu pabeidzot, Aši Rādenkungs jau pirms kādu laiku par šo bažīgi izteicās. Premjeri šodien teica, nevajag vēl raizēties, vēl jau nevar zināt. Tomēr es saprotu, ir liels pamats raizēties. Ne, nu, tā ir politiskā diskusija, kur saka, ka naudas ir vairāk nekā bija, kur saka, ka naudas nav vispār skaidrs, ka nu, nav ne viens, ne otrs. Ja, bet es profesoram, rektoram pilnīgi piekrītu. Vēl jau arī nāk klāt Eiribors, kas joprojām ir augsts, kas bremzē patēriņu. Ja, tā, nu, tā arī nevarēja būt īsti patēriņu pieaugums, ja inflācija krītās. Nu, tur tad neiet kopā tās lietas tādā veidā, kā tas tiek pasniegts. Un vienlaikus šis ir tas gads, kad valdība ir apsolījusi tādas vai citādas lielākas vai mazākas un tomēr nodokļu izmaiņas uz galda ir droši vien viss, par ko ir vienošanās vai ir vienošanās. Mēs pagaidām publiski neko praktiski nezinām, bet nu, tas, kas jau no sākuma ir bijis skaidrs, ka tās diskusijas centrā arī uzņēmēji to ir virzījuši šīs darbspēku nodokļu izmaiņas. Tikko Latvijas Banka savā pārskatā par tautsaimniecību gan minēja, ka to darbspēka problēma tas nerisinās, vairākā plāksteris piekrītat tam. Faktiski visas prognozes, kas šobrīd tiek veidotas, tiešām parāda, ka ja arī būs efekts no darbspēka nodokļu samazināšanas, tad viņš būs ļoti īslaicīgs. Un nedos tādu ilgtermiņa papildus izaugsmu Latvijas ekonomikai tikai nodokļu samazināšana. Tur jāpieiet ir daudz fundamentālāk, jo mums ir struktūrālā problēma, varētu teikt, Latvijas ekonomikai, ka ļoti trūkst investīciju. Un arī vietējo investīciju un investīcijas uzņēmuma izaugsmē. Un kamēr to problēma neatrisinās, darbspēks nepalīdzēs, darbspēka nodokļu izmaiņas nepalīdzēs. Bet uzņēmēji saka, viņiem nav kas strādā, nu tad risinājumi mēs jau esam šeit runājuši par darbspēka ieviešanu. Automatizācija droši vien ir? Robotizācija, automatizācija un dažādi atbalsti tieši tāpēc, lai audzētu produktivitāti. Produktivitāte ir faktiski atslēga šīm jautājumu risināšanai. Vēl viens aspekts, kur arī uzņēmēji darbspēka nodokļu mazināšanu piesauc, tā ir, manuprāt, teju katra diskusija, kas sāks par ēnu ekonomikas mazināšanu. Kā jūs redzat šajā aspektā, vai tas
varētu kaut kā iekustināt to stagnāciju, kas mums nu, tiešām gadu gadiem jau ir ēnu ekonomikas apkarošanā. Es noteikti piekritīšu par to, ka produktivitāte ir svarīga un automatizācija ir svarīga, bet nu, tad arī ir jāiegulda zinātnē izglītībā adekvāti. Un pie tā, ka tas netiek darīts, tad ir ļoti sarežģīti cerēt, pie tam ir diezgan sarežģīti arī piesaistīt zilās, baltās, jau kādas apkaklītes no citām valstīm. Tā kā, tas ir tā kā vairāk sapņošana, tur nav investīcijas. Un investīcijas, protams, arī svarīgas, bet tas ir, tā ir mazliet cita tēma. Par Danis Reiznieks Ozols laikā jau runāja par to, kad vajag mazināt darbspēku nodokļus un pārcelt uz citiem nodokļu veidiem kompleksus to skatoties, tur mazliet samazināja. Nu, ja pret nopietnu slimību iedod aspirīnu, tad nekas nevar notikt. Un ja šādā pašā veidā šoreiz pieejas, tad arī būs problēmas. Par aplokšņu algām ēna ekonomika būtībā ir aplokšņu kalns, algas pa 70%. Un skaidrs, ka nu, kaut kādu iemeslu pēc tieši sociālas nodokļus nemaksā. Un arī tas ir nodokļu jautājums. Tā kā tur ir daudz jautājumu, kā viņus risinās.